Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Pāvila vēstules romiešiem, 11. nodaļas, kur 29. pantā apustulis raksta tā: Dieva žēlastības dāvanas un aicinājums ir negrozāms. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs pateicamies, ka arī šajā brīdī mēs drīkstam šo dienu noslēgt ar Tavas klātbūtnes pieredzes un apziņas mirkli, ar lūkšanu, kurā mēs mācamies uzticēties tam, ka Tu esi klātesošs pilnīgi katrā mūsu dzīves mirklī un vietā. Šai pasaulē nav tādas vietas un nav tāda laika, kurā mēs būtu nošķieti no Tevis, kur mēs varētu paslēpties no Tevis vai kur kāds varētu mūs aizstumt un izgrūst tādā tumsā, kur Tu vairs mūs nedzirdētu un neredzētu. Patiesībā mūsu dzīve ir kā atvērta grāmata Tavā priekšā. Žēl tikai, ka reizēm mēs paši to aizmirstam. Dzīvojam tā, it kā būtu tikai lietas un norises, ko varam aptaustīt, ko varam ieraudzīt sev līdzās. Aizmirstam par Tevi, no kā mēs nākam, kura spēkā un klātbūtnē dzīvojam, un kuram mēs pretī ejam un tuvojamies. Tu esi, Kungs, visa sākums un visa piepildījums. Un šajā pasaulē, kurā ir tik daudz pārmaiņu, tik daudz nezināmā un biedējošā, mums ir tik svarīgi apzināties šo Tavu klātbūtni. Apzināties ne tikai to, ka Tu esi, bet to, kā šodienas lozungs mums to apliecina, ka Tava žēlastība un Tavs aicinājums ir nemainīgs, negrozāms, vienmēr mums pieejams. Tas, ka Tu esi labs, tas nav tikai brīžiem. Tava žēlastība un dāsnums raksturo Tevi pašu. Un tas nozīmē, ka mēs varam nākt pie Tevis un lūgt, jo mēs zinām, ka Tu mūs dzirdi. Ne tāpēc, ka esam bijuši labi un pareizi, ne tāpēc, ka zinām īstos vārdus, kā Tev tuvoties, bet tāpēc, ka Tu gribi dot tik vienam. Un Tu gaidi to brīdi, kamēr mēs būsim gatavi saņemt Tavas dāvanas un Tavu palīdzību. Un mēs pateicamies, ka arī Tavs aicinājums ir negrozāms. Tas nozīmē, ka ja Tu reiz mūs esi vedis savā gaismā, ja Tu esi mūs satvēris pie savas rokas, ja mēs Tev piedaram, tad nekas mūs nevar no Tavas rokas izraut. Ne dzīves notikumi, ne vecums, ne jaunums, ne spēks, ne tā trūkums, nekas mums nevar traucēt. Katru brīdi, kad vien vēlamies, atkal būt Tavā priekšā, atkal ne tikai apzināties Tavu klātbūtni, bet piedzīvot to, atvērties Tai, ļauties Tai. Mīļais Kungs, šai brīdī mēs tiešām šo vairāk par visu lūdzam. Lai ticība būtu mūsu dzīvē tas, kam Tai ir jābūt. Ticība nevis kā nedrošība un neskaidrība par to, ko Tu domā un vai Tu esi pietiekami apmierināts ar mūsu dzīvi. Bet ticība kā sajūta, ka Tu esi atbild uz mūsu jautājumiem, mūsu šaubām, mūsu vājumu. Un vienīgais, kas no mums tiek sagaidīts, ir patiesums un īstums, ar kuru mēs nākam Tavā priekšā, apzinoties to, ko spējam un nespējam, to, kas ir un nav izdevies, to, kas arī šajā dienā ir bijis labs un netik labs. Mēs nākam, jo mēs gribam iemācīties, ka mums no Tevis patiešām nav jābaidās. Ja mums ir jābaidās, te tikai no tā, ka mēs kādā brīdī varētu tā noslēgties savā dvēselē, ka vairs neatcerēties par Tevi, nepieminēt Tevi, aizmirst par Tavu klātbūtni un līdz ar to par mūsu patiesajām iespējām. Mīļais Dievs, uzlūko mūs un daudzus mums līdzās. Dod šo ticības patieso dziļo spēku un mieru, to mieru, kas nomierina mūsu dvēseles, kas iedod tām pamatu, kas iedod tām spēku, iespēju iet uz priekšu. Arī šovakar mēs aizlūdzam Tavā priekšā par visiem saviem mīļajiem, kas mums svarīgi un dārgi. Lūdzam par mūsu zemi un tautu. Lūdzam par šo Tevis radīto pasauli. Bet pār visam lūdzam, lai tajā visā, kas ar mums notiek, mēs nepacaudējam šo dzīvo saiti ar Tevi, jo Tā uztur dzīvu, ne tikai mūsu miesu, bet arī dvēseli un garu. Tā ir tā, kas ļauj mums būt, kas ļauj mums izturēt, pastāvēt, un kas ļaus mums beigu beigās nodzīvot tādu dzīvi, par kuru mums mūžības priekšā būs prieks. Un varēsim sacīt ir labi, ka tāda mums ir tikusi dota. Mīļais Dievs, Tu redzi, kas katram mums ir vajadzīgs. Mēs lūdzam viens par otru,
kas piedalāmies šajā lūkšanā, par mūsu veselību, par mūsu tuvinieku veselību un pasargāšanu. Lūdzam par tiem, kas mums līdzās un par tiem, kas jau tavā priekšā. Lūdzam, jo mēs zinām, kungs, ka tavā priekšā neviens nav aizmirsts, neviens nav miris, neviens nav pagaiss nebūtībā. Tava sirds visus atcerās, un tava mīlestība visam piešķir dzīvību. Tāpēc mēs tevi lūdzam ar tiem vārdiem, ko tavs dēls pats mums ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.